Cik vērta ir Latvijas daba? Kā atrast līdzsvaru starp saimniekošanu un dabas aizsardzību? Lai saprastu, kas mums pieder un kā to nepazaudēt, pirmo reizi Latvijā notiek dabas skaitīšana. Eiropas Savienības nozīmes vērtīgus biotopus, zālājus, mežus, pūrumus, alas un iežu atsegumus, piekrasti, upes un ezerus. 3 gadus uzskaita vairāki simti ekspertu. Dabas skaitītāji. No vairāk nekā 2000 Latvijas ezeru 40% ir Latgalē. Lielākā daļa Latvijas ezeru pamazām aizaug, ūdens kvalitāte pasliktinās, bet Varnaviču ezeru var dēvēt par labas kvalitātes eitrofu, jeb barības vielām bagātu ezeru. Tas ir Eiropas Savienības nozīmes biotops, dzidrs, sugām bagāts ezers. Šajos kadros redzama Latgales ezera zemūdens pasaule, ūdensaugi, zivis, gliemji, mikroskopiskas aļģes. Lielākā daļa no organismiem nemaz nav saskatāma, jo ezeros īpaši daudz ir mikroskopiski izmēru sugu. Dabas skaitītāja Lauma Vizule-Kahovska ar palīgiem iestumi laivu Ummī. Tas ir viens no dzidrākajiem Latvijas ezeriem. Tas ir oligotrofs, jeb barības vielām nabadzīgs ezers, tādēļ ļoti jūtīgs pret jebkāda veida piesārņojumu. Šis te Ummis līdz 91. gadam ir atradies slēgtā teritorijā, kur piekļuve civiliedzīvotājiem ir bijusi ierobežota, un savukārt armija šo te ezeru vispār nepiesārņoja. Ūdens caurredzamība tiek mērīta ar Secchi disku. Tas ir vienkāršākais ezera tīrības rādītājs. Jo lielāka caurredzamība, jo labāka ezera kvalitāte. Ļoti dzidrs ūdens. Viņa caurredzamība ir 4 metri, kas ir ļoti labi. Šādus ezerus sauc arī par lobēliju ezeriem. Dortmaņa lobēlija zied baltiem ziediem ezera piekrastē un aug tikai tīros ūdeņos. Pēdējo 100 gadu laikā šis augs ir izzudis jau vairāk nekā 20 Latvijas ezeros. Tāpēc vasaras vidū Ummī peldēties ir aizliegts. Labdien! Vai jūs zināt, ka šeit nedrīkst peldēties? Tiešām? Jā. Mēs apsekojam teritoriju, kā šeit šie augi jūtās šobrīd. Aha, nu kā? Un redzam, kad jūs tā kā mēģināt viņus postīt, peldoties. Tiešām? Jo viņi šeit ir ļoti daudz. Labi, vairāk to nedarīsim. Labi, paldies jums! Līlastas ezeru var saukt par tipisku eitrofu Latvijas ezeru. Tas ir vidēji piesārņots, tieši tik, lai nevarētu attīrīties pats saviem spēkiem. Un šobrīd tas ir 50 centimetri, kas ir ļoti, ļoti maza ūdens caurredzamība. Un šo te gan ezera ekoloģisko kvalitāti, gan caurredzamību tātad ietekmē tas, ko cilvēki dara ezera satices basēnā, ezeram apkārt. Un Līlastas ezeram no zināmām lielākajām problēmām ir šī te kanalizācija. Un ja nav šādas centralizētas kanalizācijas, tad būtībā viss tas, kas ir mājās, visi šie mēsli arī nonāk ezerā. To dēvē arī par kaķi. To iemet ūdenī. Un vienkārši ar šiem te visiem zariņiem aizķirās dažādi ūdensaugi, un tos var līdz ar to izvilkt un noteikt. Jo ūdeņos augi ir sastopami ļoti dziļi, tas var būt līdz pat 10 metriem. Šī suga ir iegrimusi raglape, kas norāda uz to, ka ezerā ir pastiprināti nonāk biogēni elementi. Jebkurš ezers galu galā noslēgumā aizaug, jo tāds ir ezera liktenis, tā ir viņa dabiskā attīstība. Taču cilvēks ar savu saimniecisko darbību šo procesu var ļoti, ļoti pātrināt. Ja dabiski tā runa var būt par gadu simtiņiem, tad cilvēks ar savu darbību to var pātrināt līdz gadu desmitiem. Upēm tekošā ūdens dēļ piemīt laba īpašība – pašatīrīšanās. Upe darbojas kā maza attīrīšanas iekārta. Strīķupīte – īpaši aizsargājams Eiropas Savienības nozīmes biotops.
25% no Latvijas upju kopgaruma ir straujtecis. Tās var atpazīt jau tuvojoties pēc skaņas. Gan šeit, gan tur tālāk ir redzami tādi sarkani pleķi. Tas ir apaugums ar sārtaļģiem, ar hilderbrandiju. Un hilderbrandija arī ir viena no tām, kas ir tīru, nepiesārņotu ūdeņu indikātoru suga. Tikai dažās Latvijas straujtecēs vēl dzīvo Ziemeļu upes pērlenes, kādreiz plaši izplatīta divvāku gliemene. Taču piesārņojums un cilvēku kāri atrast īstas pērles tās ir gandrīz iznīcinājušas. Superīgi. Man ikdienas dzīves mazie prieciņi. Paņem līdzi māju tagad, jā. Nu. Es iekšu skapītī. Audzē akvārijā. Es biju kaut kā domājis, ka viņa ir lielāka. Šādi izskatās Ziemeļu upes pērlene. Ļoti reta un īpaši aizsargājama gliemeņu suga gan Latvijā, gan arī citās valstīs. Šajos kadros no upes tiek izceltas gliemeņu čaulas. Mūsdienās atrast pērli vairs nav iespējams. Ieraugot upē īstu gliemeni, tā jāsaudzē, to neaiztiekot. Tad, kad bija 17. un 18. gadsimts, notika ļoti liela pērļu zvejniecība, jo pērles ieguva Krievijas un Zviedrijas galma vajadzībām. Un līdz ar to šo divu gadsimtu laikā tika iznīcinātas populācijas, kas veidojās gadu tūkstošu laikā. Un šobrīd Latvijā ir tikai septiņas pērleņu atradnes vispār. Un ja netiks veikti nekādi īpaši aizsardzības saglabāšanas pasākumi, tad ir prognozēts, ka pērlenes var izmirt. Upes pērlenes mīt tikai lašupēs. Dzīves sākumā tās kāpurs piestiprinās pie laša vai foreles žaunām, tur pavada ziemu un tikai pēc tam turpina dzīvi atsevišķi. Jā, viņām ir tie riņķi, tā kā rāda, cik ir pērlenē gadu, bet tas saskaitīt ir 3, 4, 5. Vidējais pērlenes mūža ilgums ir 100 līdz 120 gadu. Starp to vāciņu mantiju iekļūst svešķermenis, un tas svešķermenis, smilšu graudiņš, tiek apaudzēts aizsardzību ar šo perlamutru. Un tā varbūtība, ka tur iekļūst iekšā tas svešķermenis, arī ir ļoti minimāli. Jā, no šī arī radies tas teiciens, ka tikai ievainotā gliemežnīcā veidojas pērles. Principā es šādā gadījumā tad slēpjos vienkārši kaut kur zem koka un gaidu, ka pāriet. Ūdeņu kvalitāti cilvēki ietekmē ar savu saimniecisko darbību, īpaši ar lauksaimniecību un notekūdeņiem. Redzi šito pusi? Viņa ir tāda krēmīga. Un šeit arī nedaudz tālāk no tās notekūdeņu trubas ir redzams, ka uz augiem un akmeņiem ir tāds brūns apaugums. Tas ir apaugums ar baktērijām, ko sauc arī par notekūdeņu sēni. Un tas norāda uz ļoti augstu piesārņojumu upē vai ezerā. Notekūdeņus upē pludina Straupes pienotava. 2009. gadā tai ir izsniegta B kategorijas atļauja piesārņojošai darbībai. Taču joprojām ne valsts vides dienests, ne pat pienotava nav panākuši, lai notekūdeņi tiktu attīrīti līdz prasītai kvalitātei. Šitajā nedēļā vienkārši to jautājumu risina. Es zinu, ka bija no turienam bija pārstāvi vienā dienā, bet es sakos ar viņiem. Es esmu tirzniecības vadītājs. Jā, skaidrs. Nekāda sakara. Labi, paldies jums, visu labu. Dabas aizsardzība jau negrib aizliegt ne saimniecisko, ne rūpniecisko darbību, bet vienkārši tas ir jādara, ievērojot vides prasības, un būtu vienkārši jāuzstāda atbilstošas notekūdeņu apsaimniekošanas iekārtas. Vairāk nekā trešdaļa Latvijas upju, 14,000 kilometru garumā, kolhozu laikos ir iztaisnotas, padziļinātas un padarītas par grāvjiem. Jā, šeit ir redzams, ka zem tā ūdensaugu paklāja ir sastopamas iegrimusī raglape un Kanādas elodeja, kas ir tās stipri piesārņot ūdeņu indikātoru sugas. Cik tālu paskatoties, ir redzams, ka upi klāj šāds te brīvi peldoša ūdenziedu paklājs.
Līdz ar to gaisma nevar iespiesties dziļāk ūdens slāņos, un šādos apstākļos var izdzīvot vairs tikai dažas organismu sugas. Kas notiek Indijā ar upēm, es domāju, katrs kaut reizi ir redzējis attēlus ar piesārņotajām upēm, kur peld vienkārši atkritumi, miruši dzīvnieki, un ūdens ir tik tā piesārņots, ka tur vairs nekas vispār nedzīvo. Un tas šeit būtu tas jāpajautā, vai mēs tiešām gribētu, lai mums ir tāpat. Un es domāju, ka visi pateiks, ka nē, jo domāju, ka cilvēkiem būtu jāapzinās, ka mums Latvijā ir ļoti fantastiska daba un ka mūsu pienākums ir to sargāt, par to rūpēties, lai arī to saglabātu nākamajām paaudzēm. Purvs ir nogabals, kam raksturīgs ilgstošs mitrums, īpaši augu valsts un kūdras veidošanās. Ir zemie, jeb zāļu, pārejas un augstie, jeb sūnu purvi. Teiču purvs ir lielākais Latvijas purvs, viens no lielākajiem augstajiem sūnu purviem Baltijā. Tad, ja ir baltmeldris, tad jāsaka, ar purvi ir labāk nekā ja viņa nav. Jo kompānija ar baltmeldru, šeikhcēriju, andromedu, tā ir laba. Viņai patīk slapjas vietas. Purvos uzkrājas ūdens. Te veidojas lāmas, slīkšņas un sekundārie ezeri jeb akači. Anita nama tēva brīdina, ir jāuzmanās no slīkšņām un staignām vietām, kas veidojas gan kūdras plīsuma zonās, gan aizaugušos ezeros vai to krastos. Kad kāpj pie velēnu vecīšiem gluži iekrist nevar, bet var šajā te plīsuma zonā iekrist līdz padusēm mierīgi. Es esmu kādreiz iekritusi, bet tas tikai vairo pieredzi. Purvā krāsa, galvenais ir krāsa. Viss zilgan zaļš, tas nozīmē pirms kāpt pārbaudīt. Purvi mums ir ļoti nozīmīgi vispirms oglekļa piesaistē CO2. Viņš veido klimatu, mikroklimatu purvs veido. Purvi tomēr ir nozīmīgi gan dažādām augu sugām, kukaiņiem, spārēm, un tās ir fantastiskas putniem, barošanās un atpūtas vietas dzērvēm, zosīm, ezeri purvu, kas cilvēkam ir nepieejami. Protams, tās ir dzērvenes. Mēs varam, protams, viņus audzēt noraktos purvos, kūdras laukos, bet salīdzināt jau viņu nevar. Dabiska dzērvene ir dabiska dzērvene. Cilvēkam un purvam ir jāmāk sadzīvot. Arī ceļu var uzbūvēt, ja ir pareiza caurteices sistēma. Gan purvs laimīgs ar visu ūdeni, savu ceļš laimīgs, pāri viņam nekas neskalosies. Bet šeit, lai nosasinātu mežu, kāds īpašnieks patvaļīgi izracis grāvi. Ja būtu runājis un saskaņojis, gan jau risinājumu atrastu, tā saka Anita. Bet tagad robežgrāvis tapis izrokot purva pamatni. Tāpēc purvā lēnām pazūd ūdens. Un līdz ar to mums jau pazūd šis te biotops, kā biotops ar svagniem, ar slapju vietu mīlošām sugām, un tad mums no purva nav nekā vairs. Šo grāvi to vajadzētu vienkārši ņemt un aizvērt ciet. Mūsdienās ugunsgrēki purvos gandrīz vienmēr rodas cilvēku darbības dēļ. Arī Valdgalē pirmā dzirkstele bija kūdras izstrādes vietā. Mums mežu nevajag, mums vajag tieši purvi. Tev nav visa kartas, te iet vēl viens ceļš, kurš te beidzās te. Te viņš beidzās, tas, kas tieši iet pen. Tur bija vēl viens, jā, bija tādu redzējām, pabraucam. Jā. To ceļu drīkst braukt, jā. Labi, mēs iebraucam, bet iet tam mēs te drīkstam. No šī punkta drīkstēs iet, jā. Te ir arī kaut kā, te arī tas deguns. Mēs šeit strādājam, šajā vietā, tā kā. Anita pati purvā dzēsusi vairākus ugunsgrēkus. Jā, tāds nereāls skats. Lēnām deg viss papakš, un tad pēkšņi tikai kāda priede tāda līdz augšai aiziet ar uguni. Sveķi jau arī īsti tā grūti viņus nodzēst, un tad viņi ilgi grūst viss, kas ir sveķēns, tādēļ arī koki, celmi, visi, tāpēc viņi ilgi grūst. Brauksim tālāk, tikai man viens koks nepatīk. Un tas ir šis, jo viņš noteikti gribēs kaut kā uzcelties augšā. Tas auto ir tik plats. Varbūt arī noslīdēsim, varbūt arī nē.
noplēsīsim apakšu. Jā. Ai, cik nepatīkami. O, gabala kūdra. Jādomā, kur mēs varēsim apgriezties. Dabiskā purvā degums nav slikti. Tur neko sliktu tādu neizdara. Mēs dabujam atpakaļ, novācam to lieko nost, it kā to masu, bet viņš ļoti labi atjaunojas. Susinātos purvos, jā, un visi tie kūdras purvi, purvi, kur ir tiešām ļoti nomeliorēti, un viņiem no purvu veģetācijas nav nekā īsti, vairs ir sīkrūmi un priede un bērs. Tie ir tādi tiešām kā bumbas ar laika degli, jo viņi ir uguns nedroši. Degot purvam, kūdra bieži grūst dziļumā. No virspuses mēs it kā neredzam, kādas dūmu strūkliņas ir, bet apakšā viss grūst, un pēc laika tikai tur izveidojas bedra, tā virskārta iegāžās, un apakšā ir bedra izgrūzdējusi. Bet šeit dziļāk nav aizgājis, viņš ir aizgājis diezgan tā pāri. Tas, kas te ir nodedzis, gājis bojā, priedes, protams, ir visas pa galam. Šie resnie kāti, tie ir visticamāk vaivariņi. Droši vien arī virši ir bijuši sīkrūmi, dažādi, nedaudz spilve. Pēc gadiem 2 droši vien 2. gadā iesēsies priede. Vajadzētu būt arī, ka bērs nāks iekšā. Latvija ir kūdras eksporta lielvalsts. Katru gadu iegūst ap 1 miljonu tonu. Par vērtīgu biotopu šādas vietas neuzskata, un dabas skaitītāji tās neskaita. Taču arī kūdras izstrādes vietās jānotiek videi draudzīgai saimniekošanai. Mēs norokam to, ko mēs gribam, mēs paņemam tātad šo te kūdru, un tad ir jādomā, kā viņu atdot dabai. Augsto purvu mēs tur nekad nevaram atdot vairs, jo mums vajag metram kūdru, apmēram 1000 gadus mums vajag. Mēs nevaram to pašu atdot atpakaļ, bet mēs varam to vietu sakārtot, lai nav šie te CO2, lai neiet atmosfērā atpakaļ, un lai nav tādas neaizaug bieži vien ar bērziem, ar niedrēm. Viņš ir tāds, nekas. Tad mēs varam padomāt, ko vai nopludināt, lai tur ir tāds kā ezerveidīgs vai kā dīķveidīgs. Latvijā ir gandrīz 3000 iežu atsegumu, kas lielākoties vērojami upju krastos. Varam lepoties arī ar vairāk nekā 200 alu, turklāt, skaitot dabu, atklātas vēl 2 jaunas. Liela daļa no šiem ainaviskajiem dabas pieminekļiem 1000 gadu laikā izveidojušies sarkanajā smilšakmenī. Tāpēc tie ir ne tikai unikāli biotopi, kur mājotiem raksturīgi augi un dzīvnieki, bet glabā arī senas vēstures liecības. Ģeologs Dainis Ozols dodas kartēt lībiešu upuralas Svētupas labajā krastā, kas savulaik bijusi nozīmīga lībiešu kulta vieta. Tas ir gan dabas piemineklis, gan arheoloģijas piemineklis. Ja? Tur ir bijuši izrakumi savulaik arheoloģiskie, un tās ļoti nopietni atradumi ir bijuši, pirms 200-300 gadiem cilvēki nākuši un likuši ziedojumus, tāda svētvieta bija. Mikrovide alās visa gada garumā būtiski nemainās, un tās ir labs patvērums kukaiņiem un dzīvniekiem. Īpaši sikspārņi tās iecienījuši par savu ziemošanas vietu. Ir jau šajā apkārtnē arī lāči tāpat šur un tur, tepat netālu, pavisam burtiski nesen bija bišu drava izpostīta. Bet tā tradicionāli alās ir bebri, lapsas, āpši, jenoti. Vispirms Dainis apskata un kartē sūnas, aļģes un ķērpjus, kas aug pie alas ieejas. Šī, acīm redzot, ir Eucalypta streptokarpa, tāda raksturīga atseguma sūna. Bet vajadzētu būt didimodoni, pabārbulas, bet tā ir tāda ar jautājumu zīme. Tās sūnas vienmēr viņas ir gandrīz katrā atsegumā, kur aiziet, tur nāk klāt kaut kādas jaunas sugas, kas līdz šim nav bijušas, nav ieraudzītas. Ar lāzeru mērītāju pētnieks nomēra alas ieeju un arī iekšpusē piefiksē tās parametrus, lai izveidotu skici ar alas kontūrām, eju konfigurāciju un garumu. Augstums šai vietā ir 1,6 metri. Dabas skaitītājam ir jānovērtē. Ala ir sausa vai pilna ar ūdeni. Visur nemaz nav iespējams piekļūt.
šaura plaisa, kurā nevar ielīst. Gadās kādreiz, kad tādā šaurā vietā pārņem panika. Bet tad vienkārši vajag pagulēt mierīgi, padomāt, nomierināties un tad darboties tālāk. Uz alas sienām, līdzās dažādiem interesantiem minerāliem veidojumiem, saglabājušies arī seno zīmju gravējumi. Te var redzēt, ka ir tie senie skrāpējumi, arī šie petroglifi, ja? Bet te jau, diemžēl, kaut kāda diāna ir uzskrāpējusies pāri. Senākais ieraksts ir no 17. gadsimta. Te ir, kur ir 1664. Bach salis, tas ir senākais no ierakstiem, kāds ir Latvijas iežos atrodams. Tas Bachs salis, tas nozīmē strauts, Bachs strauts, un salis, tas ir vai nu salaca domāta, vai arī šī upīte domāta, tas nosaukums. Šo arheoloģiski vērtīgo dabas pieminekli ir svarīgi saudzēt, norāda pētnieks, lai arī nākamajām paudzēm būtu iespēja to apskatīt. Domāju, ja mums ir interesanti to redzēt un redzēt tādā veidā, kā mēs to redzam, tad kāpēc lai mūsu bērni un mazbērni būtu sliktāki? Ja? Es domāju, ka viņiem arī gribēsies redzēt. Kādu citu klinti Gaujas stāvkrastā šobrīd, diemžēl, ieraudzīt nav iespējams. Vidagas dolomīta atsegumi, 5 metru augstās klintis, kas iekļautas aizsargājamo ģeoloģisko pieminekļu sarakstā, pārvērstas par izgāstuvi. Viena no krāšņākiem atsegumiem tur uz tālāk uz priekšu, te ir viss sagāsts. Tagad jau te viss ir jaudas zālēs, nevar daudz ko arī redzēt, bet šeit tas tiek pa vārtiņiem vienkārši gāsts masveidā. Viss. Pamatā dārza atkritumi, bet tad tur nāk no šķīferi, pudeles, tur kaut kādi logu stikli, vēl kādas. Tur tālāk bija riepas, bija metas, mestas un, var sakot, viss kaut kāds. Dainis stāsta, ka atbildīgo institūciju pārstāvji ar vietējiem iedzīvotājiem ir runājuši. Tomēr attieksme pret šo nozīmīgo dabas objektu joprojām nav mainījusies. Tie, protams, ir ļoti lieli kaitējumi. Tas lielākais ir tas, ka tie ir ainaviski šīs klintis, vienkārši, kas varētu būt par novada lepnumu. Viņas vienkārši ir sabojātas ar šiem atkritumiem. Savukārt Salocas upes krastos smilšakmens atsegumi paveras visā to krāšņumā, priecē vietējos un piesaista turistus. Daudzos mīt arī retas augu un dzīvnieku sugas, piemēram, alus pulksūna un zivju dzenītis. Jā, tās klintis, viņas ir nozīmīgas, jo te aug arī tāda retā suga kā atvašs saulrietenis, un viņās dzīvo krasta čurkstes. Arī var redzēt, baltā cielava lidinās, acīm redzot, viņai arī kādā nišā kaut kur ir ligzdiņa. Šo atsegumu arhitekte ir upe, kas plūstot uz jūru daudzu gadsimtu laikā aizvien dziļāk iegrauzusi pamatus, ļaujot ieraudzīt dažādas smilšakmeņa slāņus un straumes atstātās pēdas. Mēs ar šiem sarkanajiem Devona smilšakmeņa atsegumiem patiešām varam lepoties. Tie mums ir unikāli visas Eiropas mērogā, jo šis senais sarkanais smilšakmeņs, tik lielus un krāšņus atsegumus kā Latvijā, viņš neveido nekur citur Eiropā. Trauslās pūslīšu papardes, miltēno ķērpi, pelēko leprāriju, spārnenes un daudzus citus augus Dainis rūpīgi pieraksta un iekartē. Tas viss šeit labi sadzīvo ar upes tecējumu, ūdens līmeņa svārstībām un cilvēku. Dabā vienmēr ir kaut kāds tāds jaunatklājuma moments, jo saka, vienā upē nekad divreiz nevar iekāpt, tieši tāpat arī pie viena atseguma nekad divreiz nevar pieiet, jo viņš visu laiku mainās. Latvijā ir labvēlīga vide mežiem. Tie aizņem vairāk nekā pusi mūsu zemes teritorijas. Tā kā lielākā daļa tiek apsaimniekota, dabisku un vecu mežu paliek arvien mazāk. Dabas skaitītāja Sandra Ikaunieca kopā ar mežu īpašnieku Georgiju Loginu apskata mežu pie Viļakas. Man ir bijis tā, ka šitā te pienāk paskrāpē, un viņš cauri mizai tā skaņa iet uz augšu, kā redzat par rezonatoru.
Viņš domā, ka cauna rāpjās. Es paskrāpēšu, jūs skatāties, vai kāds neskatīsies pa dobumu laukā. Diez vai. Ja jums būtu viss mežs ar tādām apsēm, tad tas būtu tā kā vērtīgs priekš dabas mežs. Bet jums dažas tikai apses to jau, ja jūs ņemsiet tāpat viņa kā ekoloģiskie koki. Nu, pa visu mežu uz priekšu arī paskatāties ir. Nu, pa kādai ir, jā, bet tā tīri priekš dabas skaitīšanā viņas, neviens atsevišķi apsi neskaita. Atstāsim jaunākai paudzei, un viņi gan jau izdomās, ko darīt, kur likt to naudu. Georgijs savā īpašumā iestādījis eglītes nākamajām paudzēm. Un pēc gadiem 80, pats mazākais. Protams, es jau būšu kaut kur tālu, abi ar sievu, bet tas darbs paliks un būs novērtējums. Jo tur dzīvos putniņi un dziedas, augs sēņetes, liekas zākīši, liekas. Tā kā viss būs tā kā vajag. Īpaši saudzējamiem un bioloģiski vērtīgiem mežiem Latvijā ir 12 veidu. Ogres dabas parkā Jāņa Bormaņa īpašums atbilst kritērijiem jaukti platlapu koku meži gar lielām upēm. Mēs esam šeit, kur ir tas punktiņš, tagad te pie Priežu nogabala maliņas kaut kur gandrīz, un tad iesim uz šo te mūs interesējošo līkumiņu. Dabas skaitītāji pamana un uzskaita indikātoru sugas. Dažas sugas ir biežāk, dažas ļoti reti sastopamas, taču to kopums ļauj secināt par konkrētā meža īpašo vērtību. Skaisti, ļoti skaists mežs, tiešām. Paskat, redz, uz viņas ir arī kādi mazi gliemezīši. Šitie te ir, reku vēl, šitie ir lāpstiņu gliemeži, kas ir tādos platlapju mežos, tādos labos pie upēm. Šitā ir interesanta sēne. Re, tā ir lapukoku svečturu sēne. Viņa nav īpaši aizsargājama vai tāda ļoti, ļoti reta viņa nav. Bet viņa rāda to, ka šeit ir ilgi bijis tomēr tāds mierīgs mežs, kad ir kritelas pietiekoši. Viņi parasti uz apšu kritelām. Bet šitā man liekas, ka arī ir šitā piepe. Kā viņa pareizi smuki saucās? Ja nē, būs zvans draugam. Kā sauc uz lazdām to smalko piepi? Uz nokautuši. Dihomitus campestris un latviski? Labi, lazdu piepe vienkārši un viss. Sklerofora. Ķērpis. Tas ir tā sauktais viens no nagliņu ķērpjiem. Jāieliek punkts uzreiz. Jauns objekts. Šis jau ir ekspertu lielais prieks. Šis ir lielāks prieks kā tā piepe. Mežs ir ļoti, ļoti jauks. Jā, kopuma audze nav tik veca. Un to veco gobu ir salīdzinoši mazāk. Viņas nav daudz, tāpēc izcilu kvalitāti viņam es nevaru ielikt. Bet viņam noteikti ir laba kvalitāte, kā bioloģiski vērtīgam mežam. Es gribu redzēt dabu. Es gribu redzēt cilvēkus, tie, kas mīl to dabu. Un mans domas gājiens ir tāds. Nākotnē uztaisīt atpūtas meditācijas centru. Viņam tas pirmkārt nozīmē lēkt gaisā no prieka, ka viņam ir tik kolosāls, rets, aizsargājums biotops īpašumā. Ar šo es varu apsveikt, jo ļoti maz cilvēkiem Latvijā kaut kas tāds pieder. Nēlēc visi gaisā no prieka. Viens no lielākajiem meža īpašniekiem Latvijā, Modris Fokerots, uzskata, ka zaļo aktivitātes Latvijā ir pārspīlētas. Un arī uz dabas skaitīšanu viņš raugās skeptiski. Kas ir briesmīgāks, ugunsgrēks vai zaļie? Un ir daudz cilvēku, kas nesaprot, ka es saku, ka ugunsgrēks salīdzinot ar zaļiem ir štruns. Dabas skaitītāji gan atkārto, ja jūsu mežā atradīs īpaši vērtīgu biotopu, tas nenozīmē, ka tur ierobežos saimniecisko darbību. Īpašniekam tas ir informatīvi. Nav paredzēti un plānoti patreiz nekādi saimnieciskie aprobežojumi. Īpašumi Fokerotam ir visā Latvijā, arī dabas parkā Abavas Senleja. Te saimnieciskā darbība ar likumu ir ierobežota. Nevar veikt kailcirtes un veidot mežaudzē atvērumus, kas lielāki par 0,1 hektāru. Taču tas nesot saimnieciski, saka Fokerots.
Es viņu nopirku, viņš nebija nekādā natūrā, nekas iekšā, no kaut kāda mēdnieka. Kaut kā bija. Un tagad šitām priedēm ir 140 gadi šeit. Viņas nedrīkst aiztikt. Ja tas ir, teiksim, tas, uz ko mēs tiecamies, ka tā ir mūsu koku rūpniecība, ja? Un šitien tādas mēs priedes ļausim pūt viņā un krīst gar zemi, jo te vidējais vecums kokiem ir 140 gadi jau pāri. Nu, tad, ja tā ir mūsu meža saimniecība, tad es atvainojos. Nav izslēgts, ka, teiksim, pēc tās dabas inventarizācijas visas tādas teritorijas būs vēl vairāk kaut kādas. Dabas eksperti savukārt saka, ka Latvijā mežus cērt aktīvi. Jau puse no mežiem ir jaunāki par 50 gadiem. Vecie, bioloģiski vērtīgie sarūk. 3% no visiem mežiem ir situācija, kurā ir aizliegta saimnieciskā darbība. Un tikai šīs ir tās vietas, kur mēs varam gaidīt un sagaidīt, ka saglabāsies šie bioloģiski vērtīgie meži. Un no šiem 3%, kur aizliegta saimnieciskā darbība, tikai 1% mežu piedara privātiem īpašniekiem. Un šitie mēs stāvam, tas ir Abavas augstākais krasts. Skudras arī te ir miljons. Bet mēs atstāsim vēl vairāk kritalu. Tad mums būs 2 miljoni skudru šī vietā. Tad mēs būsim vēl laimīgāki. Latviešu valodā ir 2 vārdi – smuks un skaists. Smuks ir tāds izkopts pārks, tāds balts sunītis, zila bantīti, tāda apčabināta roža dobe ir smuka. Bet skaists ir tas, kas ir ar tādu dziļāku jēgu pilns. Viņš ir labs un noderīgs. Piemēram, šis mežs, viņš ir mājas tik daudziem, kad mēs pat nevaram te visu saskaitīt, kuri šeit dzīvo, atšķirībā no smuka meža. Jēzus Marija! Mums jau labi. Es arī satraucos. Taču augstumā, krūšu augstumā vai 1,3 metri. Būs derības. Es saku, kad ir. Jā? Jā, jūs. Es saku, ka 5 metri būs. Kas man jādod? Es jūs pabarošu, jā. Ja es zaudēju. Bet jā, ja es vinnēšu, tad jums ir ziepes. Tā, redziet, 5 metri, 29. Trierdiškoks. Jā? Jā. Lūk, es viņu tad varēšu iereģistrēt datubāzē. Nu jā. Mēs neesam pāris. Nē. Šitam ozolam bija tāda liela zara, un kad tēvs man iekarināja tā zarā, man tā guž rokas, un es zinu, ka nedrīkst laisties vaļā, un šūpina. Jā. Tur līdz zemē, tur tie zāri gāja, viņi jau tagad klapsāģēt vairs nav. Nu jā, tā es arī, to jūsu pļavas arī atradu, ka pagājuši, kad eksperti, kas šeit bija, viņi tā teica, ka tādu skaistu pļavu viņa nav daudz redzējusi, daudz sastopams, ļoti reti. Un šis tiešām tāds kā etalons, var braukt mācīties sugas. Nu, savus tos 50 gadus šeit nav vārds. Šeit ir tiešām tāda pļava, jā, 50, vai ne? 60. 60 jau pat. Tas, kas te notiek apkārt, ir viens vienīgs noziegums. Tas ar lauksaimniekiem viņi pirmie piestāba karinām. Ar savām indēm, ar mākslīgiem mēsliem, tā visi ķīmija un saindē ūdens, zeme, gaisa, visu. Jā. Lenārds Ālītis lauku darbus apguvis kopš bērnības savās dzimtajās mājās Ventspils novadā. Jau viņa vectēvs apsaimniekoja šīs pļavas, kuras tagad eksperti atzīst par bioloģiski vērtīgām lielās augu sugu daudzveidības dēļ. Ja cilvēkam patīk, tad augam patīk, kad cilvēkam patīk. Viņš jau Piekrītu. tā pārējā daba dzīvniekiem ar visām radībām pakļaujas cilvēkam. Zālāju eksperti Baiva Galniece dodas pļavā, lai novērtētu augu dažādību un pļavā notiekošos procesus. Šī ir vienkārši izcila pļava. Un var jau redzēt to krāsainību, kas šeit ir, un to sugu daudzveidību. Es domāju, ka šeit tai vienā kvadrātmetrā mēs saskaitīsim ļoti daudz sugu. Pļavas tipiskākajā vietā ierīko paraugu laukumu un visu rūpīgi uzskaita, novērtējot arī augu kvalitāti. Jo vairāk bioloģiski vērtīgo zālāju sugu, jo pļava dabiskāka. Lielziedu vīgrieze, kas ir viena no bioloģiski vērtīgo zālāju indikātoru sugām. Ziemeļu madariņu redzam. Un šeit mums ir Hartmana grīslis, kas ir arī viena no indikātoru sugām dabiskam zālājam.
Un šeit viņš tiešām ir ļoti liela augstā sastopamībā. Šeit arī sastopamas ir arī īpaši aizsargājumās sugas, bioorhidejas, ir naktsvijoles. Latvijā tieši šis biotops ir ļoti maz hektāros, kaut kā drusku vairāk par 1000 apmēram. Un viņi tiešām ir samazinājušies dēļ hidroloģiskā režīma izmaiņām. Piemēram, tiek rakti grāvji, viņi tiek susināti, tiek izmainīts šis hidroloģiskais režīms, līdz ar to sāk ieviesties citas sugas, un viņi pamazām aiziet bojā. Man jau šis pleķītis ir mazs, un es viņu saudzēšu, kamēr vien dzīvošu. Indikātors sugas mums nāca kaut kāds 22, tas ir tā kā ļoti liela biodaudzveidība. Un tas, kad viņa tiek pļauta un sienas tiek arī savāktas, un tas arī tas nodrošina to ilgpatstāvību. Tie paši jāņi, saulgrieži mums asociējas ar pļavu. Mums ir vajadzīgi, tautas dziesmās ir pateikts, ka pļava tas ir mūsu tā kā maizes klēpis, jo mums ir lopi, mēs barojam, tas ir piens, tā ir produkti, tāpat arī bites, medus. Tā ir tāda estētiskā vērtība, ko grūti vienmēr ir novērtēt, jo labāk, protams, ja mēs atpūšamies tādā dabiskā pļavā, kur ir krāsaina, labāk nekā kādā rapšu laukā, kur viņš ir no ķimikālijām un tā neforša. Zinātnieki dabisko zālāju bioloģisko daudzveidību vērtē tikpat augstu kā tropiskos lietus mežus. Latvijā un visā Eiropā tie kļūst par lielu retumu. Tomēr dabiskie zālāji nepieciešami ne tikai, lai saglabātu Latvijas ainavu, varētu iegūt augstvērtīgu medu, bet arī, lai ļautu izdzīvot desmitiem kukaiņu un putnu sugu, piemēram, ķikutam un griezei. Un jebkuram cilvēkam, kas te ienāk, viņi piesaista tas dabiskais, dzīvais, pilnīgais, pašpietiekamais, mūžīgais, īsta pļava. Viņi smaržo no rīta, kad piecelies, kad es no turienes iznāku, un tad es eju uz dīķīti, un dzied putniņi, un smaržo gan lapas, gan koki, gan ziedi, viss. Tad smaržo sienas, kad nopļauts ir. Tad tā dzīvība nāk ārā no visiem tiem augiem, un tad viņš smaržo. Tā ir īpaša smarža. Lenardam Ālītim ir skaidrs, kas nepieciešams, lai dzīvotu harmonijā ar sevi un dabu. Saimniecībā darbs rit no agra rīta līdz vēlam vakaram. Un, kā saka Lenards, nekas nevar aizstāt dzīvi dzīvā pasaulē. Katram cilvēkam vajag zemes gabaliņu, viņam jāveido savu māju, savu mīlestības telpu, un tur viņai jādzīvo ģimene. Viņi būs laimīgi. Skaitot dabu, šogad Latvijā pēc gandrīz 50 gadu pārtraukuma atklāta otrā lielās kosas atradne. Šis retais un vērtīgais augs garumā var sasniegt 2,60 m. Līdz ar to ir lielākais Latvijas kosu dzimtes pārstāvis. Tā audzi gandrīz hektāru lielā platībā Kurzemē atklāja jaunais biologs Roberts Čakšs. Devos kopā ar savu suni kompanjonu kartēt mežus un uzgāju lielo kosu. Pēc apmēram pusdienas pavadīts mežā, tīri netīšām gāju. Kaut kā aizdomīgi likās tādu neparastu kosu. Noplūcu, paskatījos, sapratu, ka tā ir lielā kosa. Lielajai kosai patīk mitras vietas. Tā satur vērtīgus fermentus, kā arī vielas, ko var izmantot miltreses un citu sēnīšu slimību apkarošanai. Lielajās kosās ļoti daudz silīcijas un vēl visādi ķīmiski elementi, un agrāk visas kosas principā izmantoja kā smilšpapīru vai abrazīvu materiālu, lai tīrītu kaklus un pulētu kaut kādas rotaslietas senajos laikos. Nelegālas bezceļa auto sacensības Ances purvos un mežos. Šī ziņa šovasar satrauca dabas draugus. Dabas liegumā iznīcināti Latvijas un Eiropas mērogā nozīmīgi biotopi. Šajā vietā upe tika šķērsota, lai nokļūtu šai poligonā. Tās drosmīgākās vai kuras tās jaudīgākās noteikti izmēģināja. Šī ir arī nārsta vieta īpaši aizsargājamai sugai. Vai. Upes nēģim, taimeņam un lasim. Un tā, pārkāpjot pāri, mēs redzam, mums ir priekšā zīme, ka mēs esam dabas liegumā Ances purvi un meži. Braucējiem jau vajadzēja pamanīt šīs zīmes,
kā arī pie visiem ceļiem, kas ir tie meža ceļi, arī ir zīmes saliktas, tā kā pabraukt nepamanīt nevajadzētu, nebūtu iespējams. Pēc Irbes upes šķērsošanas autobraucēji traucās tālāk uz bijušo padomju armijas tanku poligonu. Tā jau gandrīz 20 gadu ir īpaši aizsargājama teritorija. Purva masīvs, pelēkās un mežainās piejūras kāpas ar retām augu, putnu un dzīvnieku sugām. Paskatieties, kādas rises šeit ir. Pilnībā viss ir, zemestre pilnībā ir iznīcināta. Un tā izbraukātā platība kopā varētu būt kaut kādi 16 hektāri. Ar to, ja pirms tam tā kopējā biotopa platība šajā vietā bija apmēram 45 hektāri, drusku vairāk, tad var teikt, gandrīz puse būs pasliktinājusies. Braucēji izklaidējās laikā, kad daudzu retu sugu īpatņi audzina savus mazuļus. Laimīgā kārtā šai cielavu ģimenei izdevās izglābties. Par laimi viņiem nav uzbraukušas garām, tās mašīnas nobraukušas ne virsū, bet nobraukušas tā kā garām. Bet, droši vien, kad stresu tāpat ir radījis gan tas troksnis. Vides inspektori par notikušo cēlu trauksmi un pārkāpēji tagad ir saukti pie atbildības. Tiem piemēroti naudas sodi. Tikmēr dabas skaitītāji Brigita Laime un Dītis Ķērve turpina jūras piekrastes inventarizāciju balto smilšu pludmalēs un kāpās. Katrā no piekrastes joslām mīt vien tā ir raksturīga flora un fauna. No Eiropas ziņā, es domāju, mēs esam absolūti unikāli, jo samērā tādā nelielā piekrastes posmā, vai tā būtu, teiksim, Baltijas jūras piekraste, Irbes šaurums, Rīgas līcis, mēs varam redzēt ļoti lielu daudzveidību. Piekrastē ir kāpas, kas sākušas veidoties pavisam nesen vai pakāpeniski apaugušas ar sūnām un ķērpjiem. Tas ir Latvijā reti sastopams biotops – pelēkās kāpas. Mājvieta augiem, kuri spēj ilgstoši dzīvot ļoti sausos apstākļos. Plašas pelēkās kāpas ir Lielirbē, kas bagātas ar miltenes audzēm. Pēc izskata šis augs atgādina brūkleni un ir labi pazīstams savu ārstniecisko īpašību dēļ. Latīniskajā šī auga nosaukumā ir vārdiņš lācis iekšā. Un tas nav droši vien nepavelti, jo vismaz tā šur tur raksta, ka, lai tā miltene varētu izplatīties, to ogu kādam ir jāpēd, piemēram, lācim. Ja? Un tad, kad viņa iznāk no tā lāča ārā, tad viņa var iesēties. Mitrās pludmalēs sastopami augi, kas piemēroti dzīvei mitros un iesāļos apstākļos. Piemēram, blusa sūrene, ļaunā gundega, purva diedzene un krupju donis. Krupju donis ir tāds, kuram varbūt jūra uznāk virsū, un tas ir līdz acīm, pāri, kā saka, galvai pat, ja? Viss ūdenī. Un vienalga tas spēj izziedēt, nogatavināt augļus, un, kā saka, viss notiek. Tā kā augi baigi pielāgojušies visam šim ir. Šādas te pludmales peļķes, viņas ir nozīmīga dzīves vieta dažādiem organismiem. Sākot no mazām mušiņām, ar mazām mušiņām atkal barojās citi dzīvnieki, lielāki, piemēram, tas pats smilšu krupis, kas ir sastopams kā reizes lūk šādās te pludmalēs. Svarīgi, lai mitrās ieplakas pludmalēs saglabātos ilgu laiku, jo tās palīdz izdzīvot augiem, ar kuriem barojas caurceļojošie putni. Kolkas raga tūmā migrācijas laikā to ir tūkstošiem. Visi augi vienmēr nav uzreiz zināmi. Un tad atsevišķus augus ir jāpaņem vienkārši etaloniem. Tas nozīmē, ka mēs paņemam tādam kā mazam herbārijam, tad paskatīsim, precizēsim, kas tas ir. Dabas skaitītājiem izdodas ieraudzīt arī kādu retumu – smiltāja neļķi, kas ir sastopama tikai Baltijas jūras piekrastē. Te var atlidot kamene, var ziedmuša atlidot, un tā viņai tad ir attiecīga vieta, kur viņu var paēst. Jo šeit mēs redzam, tās vietas ir trūcīgas, un to ziedaugu nemaz tik daudz nav. Eksperti atzīmē aizsargājumā auga koordināti un uzsver, ka augu daudzveidība nodrošina piekrastes stabilitāti. Ja šo augu ir vairāk, ja viens aiziet bojā, paliek otrs, trešais, varbūt ceturtais, un tad ir lielāka cerība, garantija, jā, ka tiešām tas mūsu būvētais stāvlaukums, tur saglabāsies, ka mūsu mājai varbūt nedraud tik lielas briesmas, kā tas būtu tad, ja tiešām būtu tikai kaut kāda viena suga,
kura ir, kā saka, pakļauta noteiktām pārmaiņām daudz straujāk. Jūras krastā viss var mainīties pāris stundu laikā. Spēcīga vētra pilnībā noskalo kāpu, kas veidojusies ilgus gadus. Pēc tam dabas cikls sākas no jauna. Galvenais tas, ka šīs kāpas tomēr ir dabiskas, un šīs kāpas tomēr nav tik piesārņotas ar slāpekli, ar fosforu, kā tas ir Rietumē Eiropā. Kolkas raks jūrai pamazām piekāpjas. Pēdējo 20 gadu laikā noskaloti ap 150 metru no krasta joslas. Dabas pētnieki analizē, kā jūra un piekraste ir mainījusies caur gadsimtiem, lai prognozētu, kā tas ietekmēs mūsu dzīvi rīt. Moricala ir īpaša vieta, uz kuras grib nokļūt ne tikai dzejnieki un dziedātāji, un ļoti daudz cilvēku tur gribētu nokļūt, un ļoti daudz cilvēku apvainojās, ka viņus tajā īpašajā vietā nelaiž. Un tad cilvēkiem būtu jāsaprot, ka ir tādi muzejiski retumi, ko, teiksim, muzeja darbinieki arī tikai ar baltiem cimdiem aiztiek, un kurš katrs tur nevar tikt un nevar iet, un Moricala ir tā vieta. Moricsalas dabas rezervāts ir vecākā aizsargājamā dabas teritorija Latvijā. Tā dibināta Usmas ezerā vēl cariskās Krievijas laikā 1912. gadā. Saimnieciskā darbība te nenotiek jau vairāk nekā 200 gadu. Aptuveni 80 hektāru lielā sala ir unikāla. Te ir viens no vecākajiem priežu mežiem Latvijā, un vairāk nekā 100 te mītošo sugu tiek uzskatīts par retām un aizsargājamām nevien Latvijā, bet daudz vietā Eiropā. Un viens salas sargs ir gājis bojā tādā veidā. Ledainā ūdenī apgāžoties laivai. Te uzreiz var labi redzēt, kas te staigā. Redzi, jenotsuņi. Jenotsuņi tik mazām pēdiņām? Jā. Viņi jau tā kā kaķim viņam tā pēdiņa. Un viņiem gar to piekrasti, viņiem tieši tas meklējamais kaut ko garšīgu. Uz katra ir koka viņi. Vēl jau ir garsētas nekēri, ja viļņainā, tā ir bezspora vārcelītē. Redz, tur augstāk vēl ir smukie. Jā, te varētu būt arī citas sugas. Tā ir sašaurinātā bārdlape, tā jau ir liels retums mežos. Parasti ir uz skujkokiem, ka šitā ir ilgi mitrā vietā trūdējuši, un tā viņi tur uzauga virspusē. Šeit ļoti bagātīgi. Pētniekiem izdodas atrast vēl kādu lielu retumu – sūnu skrajais hipns. Moricala šobrīd ir vienīgā zināmā vieta Latvijā, kur vēl aug šī cilvēka acī nelielā, bet ekosistēmai vērtīgā sūna. Reizēm tās dabas vērtības nav tik vienkārši saskatāmas. Un, tā, ka jūs ieiet, te nav ziloņi un tīģeri, un nav arī dinozauri un kaut kas tāds ļoti pārsteidzošs. Tāpat laikā, ja te ienāk speciālists un ar to lupu paskatās uz tām sūnām, uz tām sēnēm, uz tiem kukaiņiem, kas te ir, tad visi speciālisti, kas te ir bijuši, viņi visi ir pārsteigti par to lielo dažādību, daudzveidību, kāda te ir sastopama. 100 gadu cilvēku darbības neskartais mežs ir īpašs pateicoties senajiem kokiem, ozoliem, liepām, priedēm un eglēm. Daži no tiem sasnieguši pat 300 gadu vecumu. Šeit ir viens no vecākajām Latvijas priedēm, priežu audzēm. Respektīvi nevis viena priede, bet kur ir vesela audze ar 200 gadīgām priedēm uz salas. Labi ties no viņām jau ir gandrīz diškoki, un dažas pat ir diškoki, sasniedz 3 metri, 30 apkārt mēru. Te ir stirnāzīts, drusku pabadījis koku un ar kājām kasījis zemi, atstājis tvītu.
jo viņam starp pirkstiem ir smarždziedzeri, un viņš atstāja zīmi par sevi. Teiksim, cits stirna atnāk pavost, un viņa daudz ko var uzzināt, kas tas ir bijis. Tā kā šī ir tāda, piederības zīme, tā kā zīmoks zemes grāmatā. Ja tāda zīmoga sakrājās daudz, tad jebkuram citam stirnāzim, teiksim, ja viņš ienāk svešā teritorijā, viņam ir skaidrs, kuram tā zeme pieder. Šitā čemurēnā, šitā man vēl nav reģistrēta biotopu skaitot. To ir jāslēdz planšeti iekšā un jāpieraksti. Čemurēnā čemurene ir Latvijā ļoti reti sastopama piepļu suga. Te ciešā draudzībā ar ozolu aug veselas 10 sēnes, un katrai no tām ir 10 cepurīšu. Tāds nokaltis koks, viņš ir dzīvāks par dzīvu koku, no tāda viedokļa, ka viņā var dzīvot iekšā daudz vairāk dzīvības formu, visādu dzīvnieku un sīkbūtņu un tā tālāk, kā uz tāda zaļa augoša koka. Vecie koki ir Moricas salas bagātība. Tie te dzīvo tik ilgi, cik dabā atvēlēts. Nogāžas un trūd vēl daudzus gadus, tā nodrošinot mājvietu sūnām, ķērpjiem un kukaiņiem. Ar tiem mielojas zirnekļi, putni un arī meža cūkas, āpši un jenotsuņi. Savukārt jaunajiem kociņiem uz salas ir izaugt grūti, jo tie ļoti garšo briežiem. Arī meža cūkas, teiksim, rudeņos brīvi atpeld, izmanto to, ka te ir ozoli un visādi platlapi, teiksim, tās sēkliņas sēdās, un tad, kad barības paliek mazāk un kaut kur citur smaržo, kaut kas garšīgāk atkal aizpeld projām. Mēs pārāk ilgi šeit uzturēties nevaram, jo te ir mājvieta zivjērglim. Moricas salā ir zivjērgļu kolonija, kas Latvijā vispār nav citur sastopama. Te pašā salā ir vairākas ligzdas un arī vēl ezeru krastos ir ēgļu koncentrācija. Bija interesanti, ka vienā no ligzdām ornitologi bija skatījušies, kas tās ir par zivīm, ko viņš ēd, un izrādījās, ka viņš kaut kur lido uz kādu dīķu saimniecību un nes foreles. Jo tās foreles ir vieglāk noķert tur tādā dīķī nekā tetenē ezerā. Un tā Moricas sala arī faktiski ir tāds dabas veidojums, kas ir, ko var droši saukt arī par dabas pieminekli, bet kas ir tāds dzīvs piemineklis. Jo tādām aizsargājumām teritorijām jau ilgāk viņas tiek saglabātas, jo viņa vērtība visu laiku aug. Dabas skaitītāji 2 gados ir aplūkojuši 1 miljonu hektāru lielu teritoriju, par to informējot 92 000 zemju īpašnieku. Darbi turpināsies arī nākamgad, un pēc tam būs apkopota un digitāli pieejama informācija par Latvijas dabas vērtībām, ar kurām mēs lepojamies, baudām un izmantojam.